Klāvs mācības rojas vidusskolā uzsāka tikai šogad, tāpēc daudzi viņa klases biedri un pat skolotāja par puiša iespaidīgo kolekciju uzzināja vien ieraugot improvizētā talanta šova video skolas sociālajos medijos. Es domāju, vai tas ir patiesi, ka viņam tāda, ka viņš tādām lietām nodarbojās. Un kāpēc tev tas likās varbūt neticami? Jo tur ir visādas veco laiku lietas. Man patīkas vairāk, cik daudz viņš zina pa visiem ieročiem un pārējo. Zēns ar šādu aizraušanos manā skolotājas praksē, var teikt, ir pirmo reizi. Citiem zēniem ir citi hobiji, tur riteņbraukšana, skeitošana un basketbola. Klāva aizraušanās ieinteresējusi arī viņa klases biedrus, un viņi pēc tam izjautājuši savus vecvecākus. Es opiem prasīju par armiju, ar kādiem ieročiem viņš šāva un tādas lietas viņu prasīju. Kamēr Klāvs bija skolā, savas militārās kolekcijas izkārtošanu filmēšanai viņš bija uzticējis vecākiem. Jaunais kolekcionārs gan bija satraucies, vai viņi būs bijuši gana saudzīgi, tomēr gala rezultātu atzīst par ļoti labu esam. Es vairāk uztraucos par šiem tiem visiem. Ir grūti dabūt. Es pievilcu savu opi. Tieši vecā tēva stāsti pagājušajā vasarā aizrāvuši Klāvu, un viņš sācis kolekcionēt militāros priekšmetus. Armijas formu vecais tēvs līdz šim nebija devis nevienam, uzticējis tikai mazdēlam. Kā arī atbildējis uz jautājumiem par dienēšanu uz atomu zemūdenes. Viņš daudz ko stāstīja par zemūdeni to. Tas, ka viņš esot tīrījis atomreaktoru vāku un vēl gulējis torpēdā. Vēsturi viņš izzina, iztaujājot veco tēvu, skatoties dokumentālās filmas un lasot vēsturiskas un militāras grāmatas. Taču grāmatas, kas skolā jālasa trešās klases audzēkņiem, viņš lasa ļoti nelabprāt. Tas nav tik interesanti. Tas gan laicīgi pasaks. Ir viens ļoti rats ierots, ko es gribētu dabūt. Tas ir ložmetējs, bet viņi sauc Stinger. Bet tas ir laikam angļu valodā, tāpēc, ka neviens tāds nav saglabājies. Viņi ir pašam jāuztais. Tur vajag no M1 Grand rokturi un laikam no... Tā kā viņi sauc no Browning ložmetēja izņemt ārā to tur vidūēja un saliku visu kopā. Es tikai nezinu, kā tas ir jādara. Klaus vēl nav izdomājis par kokļus nākotnē, taču viņš ir pārliecināts, ka pavisam noteikti tas būs saistīts ar militāro jomu. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, RTV no Kolkas.